Man pirmais sports izlasē bija ar Astafjevu, man salika kopā. Mūsu komunikācija tiešām bija dobri jutra, dobri jutra. Dasvidaņa, dasvidaņa. Un tā nedēļa no vietas nevien citu vārdes ar viņu nepārmin. Tikai sasveicinājos, pamūstoties. Kāpēc gan lai latviski? Kāpēc gan lai labi latviski? Tas gan jauniņais. Un braucot projām, brauc prom. Ja mēs pa zvaigznēm sākām runāt, tad Panete Naikosā man salika pirmais izbraukums man ielieka Diamantīdi. Nu, ar, teiksim, lielāko grieķu zvaigzni, viņš tur 6 Eirolīgas tituls, nu, Grieķijā dievs, jā, dieva vietā. Man tagad tajā ielieka numriņā, mēs kaut ko, man liekas, Rodas salā esam, tur pirmais grieķu izbraukums vai kas. Tu sagatavojas jautājums. 6 no rīta, man tā vajag čurāt. Vienkārši tā vajag čurāt. Viņš dušā. Un nē, viņš, nu kā, nu guļ, nu, ko es domāju, zinu, man, a, mani, zinu, es ieliek manā viņu, un, zinu, tas vispār man viņš tā kā idols bijis, nu, tā kā piemērs, vienkārši, nu, es viņu fansas, jā, un man ielieka viņu vienā numurī, jā, visā, es ir apmēram 3, jā, nu, es tā kā jaunais, bet es jau nebiju īstenībā jaunais, man bija 3 gadi, jā, bet, nu, labi, es tāpat viņu negribēju, es guļu tādā zaldā, tad, nu, tā čurāt vajag seši, nu, vīriešiem, zinu, 6 no rīta vajag stoli. 3-8 gadīgiem vīriešiem. Jā, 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 un es guļu, beigās tā arī es neaizgāju, es cietos līdz kaut kādiem, nu, līdz 8-15, ka mums bija modinātājs, tad... Bet tu izbeidās labi. Nu, viss beidzās labi, jā, tā kā es negribēju viņu modināt. Es domāju, tu pagūvi vienkārši par to, nu. Bet labi, bet neiesim detaļu, būtu interesanti, ko viņš tev teikt. Es varu pastāstīt bišķi pa fanduļu, ja, kā mēs vienreiz tiešām nu, Somijā tur burtiski viens vai divi braucieni ir tādi, ko tu paliec pa nakti, tur bez, sezonā bezmazējā. Mm-hmm. Un tad mēs aizbraucām, man liekas, uz Laperā, un tur bija tāda pilsēta, un tur bija mīnus 20 ārā. Un fanduļs viņš ir tāds, mēs tur gan mēs tā kā kopā Somijā tiešām dzīvojam. Un viņš ir tāds, kas viņš tā kā to televizoru ieslēdz, un iet gulēt. Nu tā kā viņam tas televizors ir svarīgi. Man īstenībā nu labi, ka man ir 2 sekundes likums un es guļu, ja. Un viņš tagad viņam tas televizors, viņš saka klausies, viņš saka: "Es attaisīšu logu, bišķi izveidināt." Es saku: "Jā, droši." Nu, mierīgi droši, es, nu zin kā. Un man, es saku, man ir 20 sekundes, manis nav, ja. No rīta. Droši vien ap 6:00. Es vienkārši tādā, nu tā kā pārsals vai es čurāt vai kur gribēju, es nezinu, bet es esmu pārsals. Es skatos, loks vaļā, viņam ir virsū sega, tad, zini, tie pārvalki, kas nāk vēl, nu, jā. Viņš mierīgi tur, nu, es reāli, man ir sarkans deguns, man liekas, es ceļos, es domāju, idiots, ārā mīnus 20, es to logu cietu, nekāda tolieta man neinteresējas ildoju atpakaļ tajā, atpakaļ, nu, viss, tā kā. Drusku izveidināšu, jā. Drusku izveidināšu, jā.